Sveiki visiem! Šodien es mana viešņa ir Velga Medne no Trecoloģija, un šodien mēs parunāsim par tādu lietu, kā sēnītes iedarbība uz mūsu organismu, kādu ļaunumu tās var nodarīt mūsu veselībai. Un kā ar to visu cīnīties un tikt ar visu galām. Tā, un piesniegšu Velgu. Sveika, Velga! Sveiki, Juri! Labdien visiem! Jā, mums būs šodien īstenībā lieliska saruna, jo tāpēc, kad patiesībā par sēnīšu klātbūtni mēs pat ļoti bieži nenojaušam, kad viņi ir mūsu organismā, un tad, jā, mēs par to parunāsimies, un es zinu, Jūra, ka tev ir daudz interesanta informācija, ko tu stāstīsi, tā kā es domāju, ka būs interesanta saruna, un es tā saku tev paldies, ka tu uzaicināji mani uz sarunu, es ļoti labprāt piedalos. Jā, varbūt tad es iesaukšu nedaudz, kas tad sēnītis tādas ir, jā. Sēnītis pasaulē kā tādas viņas vienmēr ir bijušas, ir un būs, jā, viņas pat senākas par mums pašiem, par cilvēci, jā. Lūk, un viņu veidu vispār ir ap 100 000, jā, bet cilvēkam kā tādam varbūt, nu, ap 300 veidu, jā, protams, ne visi uzreiz, jā, lūk, un sēnītes ir pilnīgi visu, viņi ir gaisā, ūdenī, uz apģērba, uz priekšmetiem, pilnīgi visu, jā, tikai, nu, mēs viņus neredzam, jā, mēs redzam tikai tad, kad viņi ir, kā saka, uztaisījušas kolonijas, kā piemēram pelējuma sēni, jā, kad maize sapelē, tad var redzēt to ar neapbruņotu aci, bet tā principā sēnītes ir pilnīgi visu, jā. Un līdz noteiktam laikam, un sēnītes dzīvo arī mūsu organismā, pat patstāvīgi, jā, bet organisms ar to visu līdz noteiktam brīdim tiek galā, līdz brīdim, kamēr sēnīti, nu, kā teikt, nepienāk labāki laiki, jā, labvēlīga vide, kuru nu, palielam mēs paši radam sev par sliktu, jā. Un sēnītis, nu, lai cik tas skarbi neskanētu, sēnītis, tīpaši parazīti, jā, viņi ir kā sanitāri uz pasaules, jā, jo viss uz pasaules cirkulē, viss ir dzīvs, un viss rodas, un ar laiku arī aiziet. Un to, kad tajā brīdī, kad sēnītēm rodas nelabvēlīga vide organismā. Tā ir palielam organismā saskāpšana, imunitātes pazemināšanās, stress, jā, un tā tālāk, jā. Un tad plus dzērieni, ēdieni, kuri
kurus mēs ēdam un par kuriem mēs arī pieminēsim sarunas gaitā. Jā, un līdz ko sēnītis jūt, kad ir signāls, kad viņas var vairoties, tad viņas sāk uzdarboties, jā, un, nu, palielam viņas uzskata, kad mūs ir jāutilizē, jā, jo tā nelabvēlīgā vide arī signalizē viņam, kad, nu, mēs visi palielam padodamies, jā, un tad viņas var ķerties klāt pie saviem darbiem un nedarbiem. Lūk, varbūt vēl tu kaut ko papildināsi. Jā, es gribētu parādīt, kādas tad sēnītes izskatās, jo faktiski tās tiešām šīs visas sēnītes, tās ir imunitātes bloķētāji, imunitātes traucētāji, mūsu imūnās šūnas, jā, patrulē pa asinīm un mēģina atrast un apēst un izvadīt visu to, kas ir nelabvēlīgs mūsu organismam. Jā. Tad sēnītes uzliek šajai imūnai sistēmai papildus aicinājumu un darbu. Un man ir skaisti tādas bildītes. Es parādīšu, kā mēs, kur mēs, jā, var redzēt? Jā. Jā? Nedaudz, jā. Nedaudz, kaut kā viņš tāds man ir, neskapēc ekrāns ir... Miglains. Nedaudz miglains, vai ne? Jā, bet var redzēt. Šeit, kā Jūri, tu minēji, rekumaizītē, dažādos riekštos, ja mums liekas, ka mums ir iepuvis nedaudz ābols, mēs to nogriežam nost, izmetam ārā, bet patiesībā mēs šo sēnīti apēdam rekupūdētos sieriņos, jā, reku viņas ļoti skaistas un dažādas izskatās kandida, jā, sievietes zina, kad šīs kandidas, kas visu laiku tā kā, nu, izdalās no maksas dažādas, jā, tās jau ir kā imūnā sistēma jau noķērušas sēnītes, dažādas, jā, sēnītes, kas ir mūsu organismā, Nu, skaistas jau bez gala. Un šī ir melnā sēne, aspergillus, kas ir faktiski onkoloģijas ierosinātājs. Jā, viņa ir ļoti skaista, bet ļoti, ļoti bīstama. Šis viss ir no cilvēka organisma ar mikroskopu, jā, uzfilmēts. Un šādā veidā sēnīte sazinās, jā, kāpēc ir tik ļoti grūti ar sēnītēm tikt galā, jo viņas ir šādos tīklojumos. Un šādā veidā, kā telepātiski, viņas sazinās par šiem uzbrukumiem. Un re, kur sēnīti pat mazam zīdainītim, ja kandida mutītē ir, ja kaklā visi šie baltie aplikumi, ja tā kā tās visas ir sēnes. Un tā viņas izskatās, liekas, kad ļoti nekaitīgi un nevainīgi, bet patiesībā tas ir ļoti sarežģīts process viņas noķert, un te es parādīšu īstenībā, man ir ļoti skaisti bildi, vēl makrofāks ar zeltīto stafilokoku. Stafilokoks neierindojās pie sēnēm, bet, nu, tādā veidā strādā mūsu imūnā sistēma, ja, kad mēģina iznīcināt šīs visas sēnes, ja, tā kā visu apēst. Un, piemēram, pie sēniem skatās arī psoriāze, un tādā veidā izskatās psoriāze, jā, uz ādas virsi. Tie, kas savu to saskāršies, tad liekas, nu, tad kaut tā kā ļoti nekaitīgi, bet patiesībā tas ir, nu, ļoti, ļoti sarežģīts process tikt ar sēniem galā, vai ne? Jā, un jāatzīmē tas, kad arī sēnītēm ir ļoti liels intelekts savā starpā, jā, viņas ir ļoti gūtos viņas ne tik viegli viņas
iznīcināt. Viņas vispār nav iznīcināmas, ja? Viņas jau mūžīgas, ja? Kā tādas, nu, vienīgi, ja, ja ļoti augstā temperatūrā to vārīt un tā, bet, bet palielam viņas ir mūžīgas, ja? Mēs varam tikai viņas, kā saka, ierobežot, lai viņas un nodrošināt sevi, priekš sevis labvēlīgu vidi, bet priekš sēnītiem nelabvēlīgu vidi, lai viņas nespētu vairoties, ja, un izplatīties. Jā, nu ko, un kas, piemēram, kas tad liecina par to, kad ir šīs sēnītes, tātad dažādas ādas slimības, psoriāze, dermatīti, liekas ļoti nekaitīgi, nevainīgi blauksnes, tad arī dažādi kandidas, jā, kad tad izdalījumi, gan uretra, gan vagīna, jā, šie visi izdalījumi faktiski, dažādi pleķi uz ādas, jā, kad aiziet pie dermatologa, kad uzreiz skatās, ka nu, tā ir sēnīte, jā, bet uz kājām, jā, nāk ārā sēnīte, jā, uz ādas nāk ārā sēnīte, mutē var būt sēnīte arī, un uz kājām faktiski tad, kad jau nāk šī sēnīte ārā no mūsu organismu, tas jau liecina par to, ka, kā Juris jau minēja, ka šī vide, ir ārkārtīgi skāba, ja, kad organisms jau netiek galā, jo tāpēc, ka pie skābas vides organisms uzreiz bloķē imūno sistēmu, ja, tad mūsu imunitāte jau lēnām tiek bloķēta, un sēnītes jau ņem šajā ciņā virsroku, ja, viņas jau sāk lokalizēties uz ādas, ja, un priecīgi laimīgi jau svinu uzvaru, piemēram, psoriāze sēnītes, ja, tas ir tās pavēc, kad viņas tā kā notrulina nervu gaļus, ja, ja tāpēc, kad ja cilvēks jūstu, kad viņam ir psoriāze, viņš vienkārši no sāpēm prātā sajūtu, ja, tas ir ļoti sāpīgi patiesībā, ja, tā kā, ja domāties, kādas viņas gudrinietas ir, ja, tad notrulina šos nervu gaļus, lai var savu uzvaru gājienu svinēt. Jā, tieši tā. Un jāatzīmē tas, kad daudz domā, piemēram, ja sēnītie uz kāju nagiem, ja, tad viņa ir tikai to, bet īstenībā viņa ir visu organismā, ja, tā ādas izpausme, tā ir tikai, ja tagad pareizi atceros, tad uz ādas ir tikai mirušā sēnīte, ja? Bet pati sēnīte paliek iekšā un viņa jo organismā visu, viņa var pārmesties jebkurā laikā uz kaut ko citu. Un kas interesanti, ko es pats šodien uzzināju, tas, kad, piemēram, ja sēnīte ir uz kāju nagu pirkstiem, tad tas nozīmē to, ka sēnīte automātiski ir arī atrodas mugurkaula skriemeļos. Katras kājas pirksts un rokas pirksts atbild par konkrētu skriemeli mugurkaulā. Ja? Kāju pirksti atbild par mugurkaulā apakšējiem skriemeļiem, rokas attiecīgi par augšējiem skriemeļiem. Ja? Un līdz ar to ļoti liela varbūtība līdz 90%, ja kādam ir artrīts, tad tā ir sēnīte, ja? Un līdz ar to, nu, jācīnās ar sēnīti pirmam kārtam, ja? Nu, viss jātīra un tādā garā.
Tieši tas pats arī ir, ja cilvēkam krikšķi un brakšķi, tātad locītavs ir pazudušas silviālie šķidrumi. Tas arī liecina par to, ka cērītē garšo šis silviālie šķidrums ir ļoti, ļoti salds un garšīgs. Un sēnītē viņš garšo, un tāpēc arī sēnīti viņu ļoti labprāt tā kā, nu, ēd, jā, tas ir viņas tā kā, nu, pārtika, un līdz ar to mums rodās tātad dažādas problēmas, jā, kad izžūst šīs ceļa jaunlocītavu šķidrumi, mēs viņus tā kā gribam atvietot atpakaļ, ļoti bieži dažādas injekcijas tiek veikts hialurons kāpes, jā, ceļos, bet patiesībā pamatā vajadzētu sākt ar to, kad vajadzētu attīrīt šo organismu, un tā arī ir, kad, ja sēnīt ir ļoti, ļoti daudz, faktiski viņa ļoti smagi arī ietekmē centrālo nervu sistēmu. Un tad arī, piemēram, ja redz cilvēks jau ir tāds, nu, jau nervozāks, jā, tad tad ir, nu, principā, es parasti iesaku sākt ar sakārtot, tātad ar organismu sārmainību, jā, ir jāiemācās arī dzert tas pats ūdens, organismam ir jābūt sārmainam, jo sārmainā vidē šiem patogēniem nav iespēja tālāk attīstīties, tad to procesu vismaz var tā kā nedaudz, nedaudz nobremzēt, un ir jāsāk skatīties, kas ir ar centrālo nervu sistēmu, cik jau kādi ir šie bojājumi veikti, un tad, principā, nu, kortizolu tā kā vajadzētu pēc iespējas turēt normas robežās, jo kortizolam ir tātad divi šie veidi. Kortizols, principā, vispār tātad saskābina mūsu organismu, visus eritrocītus salipina tādos kā sledžos un bumbuļos, un līdz ar to imūnai sistēmai ir pavisam grūti tā kā cirkulēt pa mūsu organismu un cīnīties ar šo sēnīti. Tāpēc es vienmēr iesaku sākt no tās puses. Jā, tātad sākt dzert ūdeni, paskatīties, kas ir nervu sistēma un neutralizēt kortizolu. Jā. Ko tu guri par to saki? Es pilnībā piekrītu, jā, jo ūdens režims un pH vide tā ir numur viens nu, organisma vispārējai sakārtošanai, ja? Un, lai, un tālāk mēs visu darām pēc sistēmas, un kas svarīgs, svarīgi atzīmēt, kad pēc, nu, pēc ūdens normalizēšanas, pH vides normalizēšanas, tad ieteicams, tad vienkārši nevis ieteicams, bet vajag iziet precēnītes programmu, principā kompleksu, pretparazitāru precēnīšu programmu, ja? Un arī ir svarīgi saprast, kad ar precēnīšu programmu mēs tā kā novājinam sēnīti, ja? Un pēc tam nākamajā mēnesī mēs tīram kuņģa zarnu traktu, un tieši tad arī tā sēnīte tiek, nu, tā kā likvidēta, tā kā attīrīta, ja? Un, un visu pēc pasoļiem ir jāveic, ja? Es tur es, tad mēs vispirms attīram kuņģa zarnu traktu, pēc tam aknu, ja, aknā viennozīmīgi ir svarīga ne tikai, lai cīnītos ar sēnītēm, bet akna vispār ir mūsu, nu, bioķīmiskā laboratorijas karaliene, kā viņi nosaukt, ja? Viņa jau viss, ja? Pēc tam attiecīgi nāk nieres, pēc tam attīram ādu, tad elpošanas sistēmu,
un visbeidzot pašu pēdējo mēs vienmēr tīram limfātisko sistēmu, ja, un nekad un pie sēnīšu problēmām, jo īpaši nedrīkst tā kā izmainīt šo secību, ja, jo tad nu nekas nesanāks, ja. Un tā kā pēdējo pusmu mēs tīram limfātisko sistēmu, kura jau mūsu kanalizācija, ja, saucamā, kur pa lielam arī cirkulē sēnītes un visi pārējie atkritumi. Nu, limfātiskajā sistēmā ir viss iespējams, kas nav bijis derīgs organismu iepšīnē, tas viss ir limfātiskajā sistēmā. Un parasti arī tās pazīmes, kad limfātisko sistēmu ir ļoti nopietni jāpievērš uzmanība šai tīrībai, jā, bet limfātiskā sistēma ir īpaši sēnītēs, tev ir taisnība, ir speciāla, tad šī programma, kā ir jāiet, ja kā tu nosauci, bet faktiski limfātisko sistēmu divreiz gadā vajadzētu tīrīt jebkuram cilvēkam, kuram arī šī sēnīšu klāt esamība nav tik ļoti jūtama, ja viņa nav redzama uz nagiem vai mutē, vai nu, nav dažādi izdalījumi, bet limfātisko sistēmu tāpat tās obligāti vajadzētu tīrīt. Tas liecina, ja ir limfmezgli jau piepāmpuši, ja vai tas ir kakls, vai tā ir padus, vai ir jau, piemēram, mēs pa nakti arī svīstam, ja no rīta būs jau šis aromāts, parasti arī, ja cilvēks svīst, un svīšanas aromāts ir ar aromātu, jā, kas varbūt tās nav ļoti patīkams, un tas jau liecina par sēnīšu klātbūtni. Ja cilvēks svīst, tas ir labi, tas ir normāli, ir jāsvīst, un tādā veidā notiek organismu detoks. Bet ja jau ir kaut kāds īpatnējs aromāts, jā, tad attiecīgi jau obligāti ir jāpievērš uzmanība tātad zarmtrakta tīrībai un limfātiskās sistēmas tīrībai, jo jau tas nozīmē, ka limfā visā jau visa kā ir pārāk daudz, jā, imunitāte nevar strādāt un tiek caur ādu, tas viss tā kā jau mēs cārā. Bet, nu, jā, tas ir labi, kad ir šis detoks, kad var tā kā vismaz pasvīst un tad skaidrs, kad ar aromātu, tad pavisam obligāti ir jāsāk tīrīties. Un limfātisko sistēma patiesībā ļoti interesanti, tur arī ir specifiski jau tā kā šī tīrīšana, kas ir arī ar kustību, jā, jo ir jāzina, ka, piemēram, ja sirdī mums tātad ir sfinkteri, kas darbojās, un ir divi asins ritmes loki, jā, ko sirds tā kā dzen, tad limfātiskā sistēma ir tā, kad limfa tīrās ar speciāliem tīrītājiem. Tā ir lakrica, limflow, jā, es īstenībā pati, kad es tīru limfu, es viņu cenšos patiesībā ļoti bieži patīrīt, un tagad pie kolovadas es atkal tīrīšu limfu, es uzsāku kolovadu šodien. Jā. Un es īstenībā arī uzreiz tīru limfu, jo tāpēc, kad es jau arī saņēmu vēstījumu, jau sāku svīst, un šis aromāts es jau sevies iepazīmus, ja viņš ir tāds nedaudz īpatnējs, un tas nozīmē, ka jau mana limfātiskā sistēma signalizē par to, ka jau ir par daudz, par cik es negribu sēnītis, pār daudz savā organismā, tad es to visu sāku tīrīt ārā. Tātad, un parasti ir tās davas limflo un lakrica divreiz divi, jā, divas kapsulas rītā, divas vakarā, bet es godīgi es viņas ņemu vairāk, es šķīdinu vismaz 4 vai 5 kapsulas siltā ūdenī līdz 40 grādu temperatūrai, izdaru tādu tēju, tad ir pietupieni kustība vai rīta joga, tad ir sorbens, tas ir korāla kelps vai alfa-alfa, ja godīgi es viņu dzeru abus divus, jo man patīk arī kelps ir arī hormonālai darbībai, un alfa ir kā, arī kā aminoskābis, un tad ir lecitīns kā žūts dzinējs, kas palīdz, jā, šo visu patīrīt un izdzīt ārā, un tas viss ir pa intervāliem, nu, aptuvenī pusstundas intervāls katrs, jā, šī dzeršana, un patiesībā
Es arī jūtu, ka, ja limfa ir pilna un organisms ar kaut ko jau sāk netikt galā, tad arī ir šī tūskārlība, ja, kad tūkst kājas, jau tāda bišķītņā smaguma sajūta, tad jau tie ir tie signāli, ka kaut kas nav kārtībā. Un, protams, patiesībā, ja ir ļoti daudz izteikti senis, tad noteikti var likt arī klāt vēl pie limfas tīrīšanas pret senīšu preparātus, ja, tas ir gan skudrkoka mīza, gan arī tējas koks, man ļoti labi patīk koldālais sudraps. Viņš gan ir pret vīrusiem, bet viņš ļoti labi bloķē šos vīrusus, lai imūnā sistēma var pievērsties uz sēņu izķeršanu, jo tāpēc, ka sēnītēm, tiešām ar sēnītēm tik galā, tas ir tāds, nu? Sēņu izķeršanu. Ko lūdzu? Labi patīc, ar sēņu izķeršanu. Jā, nu, tāpēc, ka patiesībā, ja organismā ir šī sēnīte un viņa ir ļoti pamatīgi iemitinājusies, tad tas ir viens no tādiem, nu, sarežģītākajiem procesiem, jā, var iztīrīt zarnu traktu pietiekoši viegli, jā, ar, nu, labi, ir vīrusi sarežģītāk, bet, nu, sēnes, nu, tas ir viņas mutējās no vienas formas uz otru pāriet, ja, un tie veidi ir tik ārkārtīgi daudz, un mēs arī, liekas, tik ļoti nevainīgi mammas ievārījumu es ēdu, ja, un pa virsu ir šis pelējums, es noņemu nost un ēdu ievārījumu. Bet, ja mēs paskatāmies, patiesībā visa lielākā kolonija, visa lielākā uzdzīve ir ievārījuma apakšā. Patiesībā, viņš ja jūs nezinu, tad visu, jā. Par iekstiem, varbūt tās tu var pastāstīt par ēdienu. Par ēdienu? Ko, jā. Par iekstiem, piemēram, kad ir jāmērcē. Jo es zinu, ka tu mērcēji riekstus, un tu, nu, es arī mērcēju, bet arī tu man rādīji, kas tur iekšā viņos. Es tā no galvas neatsaus. Viņas, nu, rieksti gaudaugi visi jāmērcē, jo viņi sato savus dabīgos aizsarga mehānismus no tā, lai viņus, nu, kamēr viņi aug, lai viņus neapēstu citi mošķi, ja. Un, nu, ja, un tie, es jau tā, pa vienkāršo stāstu, rieksti ir jāmērcē, lai tieši tiktu vaļā no es neatceros no galvas, varbūt Velga to atceries. Nu, rīkstos patiesībā ir arī ļoti daudz dažādas arī ķīmiskas vielas, dažādi pesticīdi, kas pārī, jā. Un tāpēc tiešām tie rieksti ir jāmērcē, un tas ūdens, viņš ir vienkārši melnā krāsā. Un tad, kad mēs viņus izmērcēm, tad iedomājieties, ja mēs ja šis rieksts visam izmērcēs, tad mēs to paši arī apēdam, un līdz ar to dažādiem šiem sēnēm, jā, un visām viņām ir, tā ir viņu barība, viņām tas ļoti, ļoti patīk. Un patiesībā vēl par sēņu klātesamību ļoti liecina, ja mums gribas saldumus. Jo. Un arī tad, kad mēs ēdam daudz, daudz, daudz saldumus, tad sēne no tā barojās. Tāpēc arī pie šīm attīrīšanās programmām, tad, kad mums ir sēnīti, mēs gribam no tā tikt vaļā, nu tad ir jāizņem ārā piena produkti, jo piena produkti veicina gļotu veidošanos, jā. It īpaši tas būtu saldais krējums un piens, jā, kas ir, tad noteikti visi, kas ir cukurs saistītie, jā, kas ir baltais cukurs faktiski, jā, šokolādes, saldumi, viss, kas ir salds, tas arī ir jāņem ārā. Jā. Tā skaitā principā arī augļi, jo to glikoze, jā, jā. Un medus, viss. Visas šitas lietas garšīgās arī ēd mūsu sainīties. Jā, un principā, ja cilvēks saprot, kad viņš ir ārkārtīgi nervos un viņam arī ir šīs sainītes, tad ļoti ir jāapsver kafijas dzeršana.
Jo tāpēc, kad kafijas dzeršana aktivizē kortizola izdali, jā, un līdz ar to, ja cilvēkam tā jau ir bijis pārmērīgs šis kortizola izdale un nepareizā jau veidā, jā, tad kafija vēl faktiski to aktivizē, jā, un tad arī var iedzert šo kafiju, bet noteikti tad būs jāiedzer vairākas glāzes ūdens visu, vai nu tad vienu reizi dienā. Noteikti nebūs variants lapti dzert ar sakutotu pienu, pie senītēm noteikti nē. Tad ir melna kafija, principā, nu, bez nekā, melna kafija bez nekā, bet tad lēnu garu. Maigāk šī kafija un jāpaņem nost, un varbūt tās tad var aizvietot ar kafiju ar ūdeni un H-500, patiesībā tas ir arī, ko es arī grasos, un tad, kad ir iztīrīts zaru trakts, attīrīta asins, rīta asins, tad patiesībā mums kafija tik ļoti negribās. Ja, kad jo organisms ir tīrāks, jo mazāk šī kafija gribās, un ja mums gribās kafiju no rīta, lai mēs pamostos, tas jau ir pirmais signāls, kad mūsu kortizola padara ir nepareiza, jo kortizolam no 8 un 9 ir pirmā izdala, kad viņam jāizdalās, lai cilvēks pamostos vienkārši, nu tā kā pats no sevis pamostos un jau būtu formā. Ja? Ja mums no rīta mēs nevaram jau pamosties bez kafijas, tas liecina jau, kad tur ir problēma. Un tad attiecīgi, kad aiziet mums tālāk tātad uz asins riti, mikrocirkulāciju, ja, kas ir mums šīs biezās asins, mums ir labākais veids, kā vairoties sēnē, tāpēc uz šo procesu ir jāskatās diezgan globāli, diezgan plaši, jo, nu, un ļoti daudz cilvēki nesaprot, kad ar šiem pūdētajiem sīriem personīgi viņi ļoti smukta sēnījā diekšā, es saku, pa bargu naudu. un tu bargu naudu, tu paņem pats uz to sēni, sevi dabūt smuki iekšā. Ja? Tā kā, nu, par to vajadzētu aizdomāties tiem, kam šādi sieri ļoti, ļoti garšo. Nu, vai tur obligāti, kad virsumi ir, ja tomēr cenāk kaut kad viņu sēst, tad noteikti virsumi ir jāēd asimilātors un jādzer ūdens, lai imunā sistēma ar šim sēnēm tiktu galā, lai viņas kaut kur mums tomēr neietu šūnā un audos tiekšā, bet lai organisms viņu tā kā uzreiz izskalot ārā. Jo, kā tu arī sākumā minēji, tas, ka mūsos ir šīs sēnītes, tas, ka tas viss ir, viņš ir apkārt, tam tā ir jābūt, un tā ir norma, un tas ir normāli. Tikai te mums ir jautājums, kā mūsu organisms tiek ar to galā, un ja tad sēnīgs mūs tā kā mums pavisam daudz uzbrūk, tad jā, mēs dodam signālu, kad mūs var iznīcināt. Jā. Jā. Un atzīmēšu, kad arī nedrīkst lietot nekādā gadījumā antibiotikas, jo līdz, ko cilvēks sāk lietot vienalga kādas antibiotikas, ja, tā sēnes auga griezdamās. Ja, ja, tā arī, ja cilvēkam nu, ir kaut kāda problēma, viņi jau bieži vien ķerās pie antibiotikām, un, bet antibiotikas īstenībā tieši veicina pastiprinātu sēnīšu augšanu. Tā ir. Jā, jo tāpēc, ka zemu traktā tad antibiotikas iznīcina mums labās baktērijas, vislabo baktēriju koloniju, kas ir bio, lakto un bifido, jā, visas baktērijas, cilvējā un rasnējā zarnā mums atšķirās. Un antibiotikas tā kā uztais tāds caurums, ir kā parasti ļoti, nu, saka, ka, nu, kurš nu piemin, kurš nu ne, ka pēc antibiotika kurs vajadzētu labās baktērijas padzert, jā. Ja godīgi viņš ir jādzert vismaz pusi gadu kā minimums, un tur, kur nav šo labo baktēriju zēnu traktā, tur uzreiz antagonists ir sēna viennozīmīgi, jo vieta tukša nepaliek. Un tad šī sēna sāk pārņemt mūsu zarnu traktu un visu bļotādu, un tad attiecīgi no tā izrietošā mums sākās tiešām dažādas
piesārņotības pakāpes, un līdz ar to tās ir veselības problēmas un slimības, ko kā mēs saprotam, jā. It kā liekas no tik tāda nevainīga antibiotika kursa, jā, bet principā rezultāts ir diezgan bēdīgs. Un pēc antibiotikām obligāti, pēc katrām antibiotikām īstenībā ir jāiet zem traktīrīšana, un manā skatījumā kolavada tieši dziļā zem traktīrīšana, jo tur ir kolīna pulveris, jā, kas piebriežas tur zem traktā, visu slikto savāc sevī, jā, un izvada ārā, tā kā absorbē, un līdz ar to tad kolavada īstenībā arī ir šī superflora, jā, labās baktērijas tur arī ir klāt, lai attiecīgi ieaudzētu viņas iekšā. Bet īstenībā, ja ir šo sēnīt problēmas, tad labās baktērijas ir visu laiku jālieto faktiski pie katras ēdienreizes, jo gļūtādā viņas ar gadiem ar vien grūtāk tā kā, nu, ieaug. Mm-hmm. Nu jā, dzīvās baktērijas, ja, kā tu teici, antigonisti sēnītiem, ja, jo jo tā vai sādāk kaut kas to vietu aizņems, ja nebūs dzīvās baktērijas, tad sēnītis iemitināsies. Jā, un viennozīmīgi arī tā vai savādāk ne tikai jau jātīra organisms, ne tikai jau jābau organisms, bet arī jāmaina dzīvesveids, jo diemžēl nebūs tā, kad mēs šodien attīrīsimies un rītdien sēnīšu nebūs. Tā nebūs. Es personīgi visu laiku cīnos ar sēnīti savu, jā. Protams, ar vienu sēnīti es tiku ļoti ātri galā, man pirms jau 8 gadiem man bija uz kāju naga sēnīti. Nu, riktīgi dzeltens, bies naks, jā. Gāju visu pēc koncepcijas, un ļoti ātri viss normalizējas, viss likvidējas, naks pēc naga izskatās, jā. Bet, nu, ir arī cita veida sēnītes, kuras netik viegli padodas, nu, jo īpaši tādēļ, kad es nestaigāju, jā, un līdz ar to grūtāk visu iztīrīt, jo īpaši limfātisko sistēmu, jā, lūk, bet, nu, nekas, neko sēnīti neliksies, lūk, jā, agri vai vēl būs virsroga, lūk, un, nu, palielam, es domāju, mēs visu izstāstījām, vai ne? Juri, es zinu, ka tev ir ļoti laba metode, tagad jauna metode, kad, kā tu ar to sēni cīnies. Vai tu pastāstīsi? Man paši arī, man tas ļoti patīk un pastāstīsi, lūdzu? Jā, nu, ja kādam ir sēne aizdegunē, iespējams, kad man ir, jā, tad vēl ļoti labs veids, ka produkts, ar ko, kas nepatīk sēnītī, tas ir tējas koka eļļa, jā. Tējas koka eļļu var atšķēdīt siltā ūdenī, dažas pilēs piepilināt siltā ūdenī un ar pipeti tad degunā iekšā, jā. Un ļoti labi visu to izēt un, nu, tā kā deguns atnāk vaļā. Vēl viens variants, pats pēdējais, var vēl H500 mūsu antioksidantu nedaudz iebērt vienā nāsī otrā, tad arī ļoti labs veids, un jo īpaši
tiem, kuriem alerģijas, jo, jā, tiem šādi ieteicams darīt un to vēl attiecīgi papildus produkti nāk klāt. Lūk, un jā, un te es koka eļļu var arī iekšķīgi lietot, bet to gan, nu, ieteicams vai, nu, atsevišķā kapsulā iepilināt, jeb, nu, ar krējumu apēst, jo, jā, jo te es koka eļļa jau ļoti jiftīga, jā, viņu tik viegli, nu, neiedzert vienu pašu. Tas gan, jā, var tad, kad ver, es parasti, kad veru hamiņus 500 ūdenī, jā, tad es attiecīgi tur pēc tam saglabāju šīs čauliņas, un tad es tur teisko keļu ieliek. Jā, īstenībā tiešām super, man šis patika, un parasti arī jāizdugunēja, tad var tad uz vienu pusīti, uz otru pusīti, jā, lai tie visur sinusos arī attiecīgi aiziet un antioksidants un viss paķer. Bet arī ļoti bieži, ko es vēl gribēju pieminēt, piemēram, šī sēne, pelējuma sēne. Mēs, tad, kad tu runāji par šo dzīvesvietas maiņu, mēs neapzināmies, cik pelējuma sēne ir nāvējoši īstenībā, jā. Jo es, ja es redzu cilvēkiem arī, kad ir šie elpceļi dažādi iekaisumi līdz pat astmai, jā, klepus hronisks, hroniskās iesnes. Nu, ko tad nozīmē šīs hroniskās iesnes? To, kad limfātiskā sistēma mēģina no kaut ko atbrīvoties, jā, un viens no tiem, protams, ir sēne. Jā, tad patiesībā tas var būt, kad bērnībā mēs esam dzīvojuši kaut kur lauku mājā vai kaut kur, jā, un tad ir šīs pelējuma sēnes, un mēs jau, mums jau tikai kaut vienu reizi atliek ieelpot, un liekas, nē, man tagad mājās nav šī pelējuma sēna, un tagad mājās viss ir kārtībā. Bet tas var būt bijis bērnībā, un šī sēna jau dzīvo un nav kopā ar jums, jā. Un tāpēc arī visi šie elpceļi, viss, kas ir šie iekaisumi, patiesībā tur arī ļoti, nu, nopietni jāskatās ir ar sēņu klātbūtni. Tad arī tad elpceļi visi, ādas slimības, jā. Tāpat nervozitāte, jā, nervozitāte. Arī cukura diabēts, jā, svaigi atzīmē. Jā, cukura diabēts. Jo faktiski visi šie jā, neiro viss, kas ir, jo tāpēc, ka tāpatās skaidrs, tātad, ja nav kārtība zarnu traktā, tad nevar būt kārtība nervu sistēmā, jā, un domāšanā. Tāpēc, ka zarnu trakts ir ļoti saistīts, jā, ar nervu sistēmu, gan arī ar smadzenēm. Jo, īstenībā, zarnu trakts ir ļoti līdzīgs ar smadzeņu darbībām, parasti, piemēram, ir kaut kāda Alzheimera ir slimnieki, kad ir pierādīts kādu bojājumu zarnu traktā, tādu pašu bojājumu arī ir galvas smadzenēs. Un tāpēc, bet mēs jau arī stāstījām, tad, ja nav šo labo baktēriju un zarnu trakts nav pēc mikrobiomiem tādiem, kādiem viņiem jābūt ir, jā, tad attiecīgi tur ir sēne, jā, un tad sēne, tad pārtika jau pūšās rūkst, jā, šī zarnas, tad tur ir jau nekārtība, jā, tas nozīmē, kad jau nav labi, un tad, kad jau ir galējais uz ādas, tad skaidrs, tad sēni ir daudz, ļoti, ļoti daudz organismā. Tad organismas jau tā kā netiek ar viņu galā. Bet, nu jā, tā kā var, Juris mums ir sēņu uzvarētā karalis. Tā kā viss jautājums, Juri, var droši uzdot tev, vai ne? Jā, jeb arī tāpat arī tev vēl uzdot, vērsties pie tevis. Jā, bet es zinu, ka to tā sēnēm cīnies, es vienmēr smējos, man patīk tā cīņa ar tām sēnēm, jā, jo tāpēc, ka tev tiešām ir nedaudz sarežģītāk, jo ir kustība traucējumi, un tas nav kā cilvēkiem ar kustībām, kas var šo limfātisko sistēmu vieglāk patīrīt, un tev vēl tehniski visu laiku tie bojājumi ir, un tāpēc tas tā arī ir tā grūtāk to visu, bet es zinu, ka tu arī tās visas tās precenīšu darbs, tā cīņa tev tur tāda pamatīga ir. Jā, tā kā tā mēs viens par otru ļoti bieži pajokojamies, bet tas jau ir labi. Jā. Tas jau ir labi, ka mēs varam saprotam, par ko ir stāsts, un tad patiecībā, ka tu saproti, par ko ir stāsts, un tev ir tas piemērs, ka ar to var tikt galā,
un visas šīs ļoti daudzās ādas slimības, jā, kas cilvēki kreņķējās un satraucās, un kad ar to jau tīri smuki arī visu var tikt galā, un arī ir, man dēliņam ir šīs arī regulāri, nu, šī sēnīte, un viņa aktivizējās pie stresa paaugstināt, pie šīs kortizola līdzdalis, to reiz var redzēt uz ādu, un tāpēc viņš vienmēr saka, es zinu, mamma man iedos kaut ko tādu, kad man būs tīrāda, man viss būs kārtībā, viņš neiesprīkst. Nu, uz konču nēšanu, protams, ko vajadzētu tajā brīdī, nu, viss tiek noņemts nost, jā, bet viņš pēc tam saka, es esmu vienkārši dzirdējis aizskatrā, kad viņš saka, es zinu, es visu varu, man pēc tam sakārtošu. Tā kā novēlam jums tomēr visiem paskatīties tā uzmanīgi, ja ir šī sēņa klātesamība, tad, ja viņi ir par daudz, tad īstenībā tam ir jāpievērš uzmanība. Jo pēc tam ar katru brīdi paliek ar vien grūtāk, vai ne, kad viņa sāk izplatīties? Jā, protams, aizvienu grūtāk, un jo svarīgi atcerēties to, ka mūsu āda, jo tikai mūsu atspulgs iekšējai veselībai, jā, jo mūsu āda ir kā papildus avārijas izvada orgāns, ja organismas ar kaut ko netiek galā, ja kaut ko aknanīja es nevar izvadīt, tad pieslēdzas automātiski āda. Ja. Un, ja. Risinājumu iemestu jāmeklē no iekšas, nevis no ārpuses. Ja. No ārpuses mēs tikai visu pasliktinām. Pasliktināt varam, ja. Kā citi cilvēki lieto visādas mērēs, jo īpaši uz hormonālā pamata, ja. Bet tas viss tikai iedzen problēmu vēl dziļāk, organismu vēl dziļāk audos, un tas jau neko nepaliek, tas tikai iekšā. Ja? Līdz ar to ejam visi pēc sistēmas, tīram savu iekšējo vidi un iekšējo pasauli, un tad arī ārējā pasauli būs skaista un mirdzoša. Tā ir, starp citu, es vienu piemēru atcerējos, kamēr mēs pļāpājām tiešām tur ar visiem šiem skaistiem arī datiem. Meitene, kas sāka tīrīt organismu, jā, viņai arī bija tā kā artrīta pazīmes locītavu sāpes, un tad, kad šīs locītavu sāpes sāka izrust, jo, nu, tika tīrīts organisms, jā, šī sēne parādījās uz ādu. Aizejot klasiski, jā, sēne apstiprināja. Jā, gan pēc analīzes, gan arī skatoties tumšā lauka mikroskopu, jā, izgaismojot šo ādu, šo sēni tiešām redz. Un, principā, loģiski, ko klasiski piedāvāja, hormonālos mēri, lai to smuki sadzītu atpakaļ. Un viņa tāda drosmniece, viņa pateica, nē, es jums parādīšu, kā to sēnu var tikt galā. Un, īstenībā, tiešām ārsts bija šokā. Viņš teica, nu, es nezinu, ko jūs tur darat, bet tas strādā un viss ir kārtībā. Un ar skudrukoku mīzu patiesībā nebija pat nekādas lielas devas. Jā, skudrukoku mīzes sudraps tika pūsts uz ādas un arī sudrap gels smērēts. Jā, asimulators, kas iet klāt imunai sistēmai, lai palīdzētu. Un principā ar šo sēni tika galā un tātad ir jau nesāpošas locītavas, jā, jo šī sēne kīti dārā un arī attiecīgi no ādas noņemta nost, jo tas viss caur ādu tā kā, nu, nāc. Tā kā tāds arī tas process ir notiek, kad viņš, ja nav organismā nieru saknes, nav 100% šī darbība un nedaudz kaut kur ir disfunkcija, tad pieslēdzās šī āda, jā, kā izvads orgāns, un tad tas sēns smuki iznāk pādu. Tad jau mēs akcijiem redzam, ar ko cīnīties. Ļoti daudziem, kad ir artrīts, viss tad liekas, nu kāds var būt, kad man tur ir tā kā sēna vai kaut kāds, kad šo iekaisumu izraisa. Nu tā, tas ir.
Jā, un, jā, un tu pieminēji pār ceļgaliem, bet te pašā laikā arī starp skriemeļiem šķītums sastāv no kaut kādām aminoskābēm un tai skaitā arī no glikozes, un to skaisti ēd arī sēnes, ja? To visu ēd sēnes. Līdz ar, jā. Ēdelīgs tas sēns. Jā, nepiebaut, ja? Nepiebaut. Lūk, līdz ar to, es domāju, ka, nu, mēs visu izstāstījām, vai ne? Man tā liekas, ka jā, ka mēs centāmies visu pastāstīt. Jā. Jā, līdz ar to, nu, ja būs kādi jautājumi, vēršaties pie Velgas, ja pie manis, un tad palīdzēsim tad cīnīties ar tām ēdelīgajām sēdēm. Jā, jā nu, tur tiešām ir cīņa, bet, nu, kurš jā. Kur, vai ne? Jā, kurš kur, jā, cīņa nav maza, bet viss ir iespējams. Tieši tā. Jā. Nu, paldies tev, paldies, ka uzaicināji par runāpijas. Jā, paldies arī tev, kad pievienojies sarunai. Jā, un tiksimies nākamreiz. Sarunās, tiekamies. Atā visiem. Atā visiem.